šobrīd atrodamies pludmalē, fonā dzirdam viļņu šalkas, staigājam pa baltām pludmales smiltīm, bet ir viens bet, ja mēs vēlamies šādu sakoptu vidi arī atstāt nākamajām paaudzēm, mūsu bērniem, mazbērniem un vēl tālāk, tad mums ir jārīkojas arī šobrīd atbildīgi pret apkārtējo vidi. Un kā viens no veidiem, kā mēs to varam darīt, ir atkritumu šķirošana. Jo, ja šķirosim atkritumus, tiks ietaupīt daudz resursi, kurus nevajag atkal no jauna izmantot, bet var pārstrādāt atkritumus jau derīgās lietās, un tādā veidā mēs patērējam mazāk zemes enerģijas. Vai, kas tad tas vieglais plasmas iepakojums? Tam taču šeit nav jābūt, tam vieta ir taromātā, šķirosim atbildīgi. Savukārt šis ir vieglais iepakojums, ko tāpat ir iespējams sašķirot, un šim vieta ir dzeltenajā atkritumu šķirošanas konteinerā. Savukārt šī stikla burka atrod savu vietu pie stikla iepakojuma. Bet pārtikas atkritumus ievietojam biokonteinerā. Atkritumu šķirošana ar laiku kļūst par pilnīgi pašsaprotamu lietu. Un tāpat ir vienkāršāk nekā aizsiet kurpi. Tuvāk saknēm tā ir vieda izvēle, jo mūsu senči zināja, kā dzīvot videi atbildīgi. Latvijā aptuveni puse no sadzīves atkritumiem ir bioloģiski sadalāmie sadzīves atkritumi. Tie ir organiskie atkritumi, kuru sadalīšanās procesus dabā nodrošina mikroorganismu darbība. Šķirojot atkritumus, mēs varam veidot tīrāku un veselīgāku pasauli nākamajām paaudzēm. Esi pārmaiņu daļa, sāc šķirot jau šodien. Katrs mazs solis, ko mēs veicam, lai šķirotu atkritumus, palīdz samazināt mūsu kopējo ietekmi uz vidi. Tuvāk saknēm. Šķiro bio.